Ķestermeža parka Rūķiešu kalnā jau izsens ir saimniekojis Dobeles sarkanais krusts. Līdz pat otrajam pasaules karam šeit notikuši arī dažādi sarkanā krusta rīkotie pasākumi. Mūsdienās sarkanā krusta biedri un atbalstītāji parasti šeit pulcējas, lai to sakoptu un labiekārtotu. Šoreiz gan kopā sanākšanas iemesls pavisam cits. Brīvprātīgie nolēmuši iesaistīties akcijā Skābeklis. Es domāju, ka visiem Latvijas iedzīvotājiem ir jāiesaistās, lai mums būtu labāka, zaļāka Latvija. Es domāju, ka sarkanam krustam ir jābūt līdzatbildīgam visam, kas notiek valstī un kā sabiedrības locekļiem un tā. Podiņos ar kūdru vispirms tiek izveidot 4 caurumiņi, tad tajos ieliek mazas sēkliņas. Nastki darbojoties, dobelnieks sasējuši 400 priedītes un 200 eglītes. Viņiem palīdz arī viesi, Opegardas pilsētas Norvēģijā sarkanā krusta pārstāvi. Lai gan visi klātsoši atzina, ka Dobeli jau ir zaļa pilsēta, par nepieciešamību zaļo rotu papildināt nešaubās pat vismazākie. Lai būtu zaļumi un labāka atmosfēra, Skābeklis labāks. Vai tavuprāt Dobeli ir zaļa pilsēta? Jā. Bet vajag vēl zaļāku? Jā, jo zaļāk, jo labāk. Līdz brīdim, kad izaugs jaunie stādiņi, vēl laiciņš jāpagaida, bet jaunieši ir apņēmušies parūpēties, lai no iesētajām sēkliņām reiz izaugtu vareni koki. Akcijas Skābeklis norisinās līdz nākamā gada jūnijam. Tās laikā visā Latvijā paredzēts iesēt vairāk nekā 2 miljonus jauno priedīšu un eglīšu. Pašais Zemgalē iesētas vairāk nekā 6 tūkstoši koku sēkliņas.